epizode. Jā, kurš kā Gustavs teica, čau visiem otrajā epizodē. Nu, vēlreiz pasaka. Čau visiem šeit otrajā epizodē. Jā. Nu, tagad, ko mēs ņemsim? Nezinu. Vēl esi jau kaut pahādzi lekšanas trikus. Sīki. Nē, Nē, es pārliekšu. Jē. Un esmu aigais prāvis atklāju, vai ne te? Jā. Jē. No. Mums ir rezultāts iznīt ir not. Beidzās jau tas video. Jā. Paga. Labi. Es vēlēs iepriecināšu. Jā. Visus. O, viņš priesmīgi skeito. Viņam vajadzētu iet skolā beidzot. Viņš ir 22 gadi viņam ir, un viņš vēl nav iegājis bandāžā un skolā. Trakums. Spūkī, tev vajadzētu. Es biju nūpšajā gadījumā. Un cits. Labi, es tagad izdomāšu. Vienreiz mašīna braukšana un vienreiz tu mašīna braukšana. Labi. Es tu. Labi. Jā, spēles mērķi nenokrist, neizkrist. Labi. Niks palika. Skaidām stūri. Labi, tev vēl viena iespēja. Tev jāpiegādā dārgakmeņi. Salavecim. Ja izskatīs, tad salavecis teiks, paldies, ka neizmetīja man akmeņus. Paga, nedrīkst vispār izmest, es domāju, tos akmeņus. Jo, es neesmu nekad tik ātri brauc. Sorry. Tos baigās protē ritīgi. Es nenojošu. Jā. Labi, es tagad pamēģināšu. Jā, baigi stūp, tas bija. Spēka Džonija smāk. Bet viņam tad atgāja. Bet es pat nenojošu, kad es tik ātri braucu. Un kaiti tik ilgi. Iho, Džon Cina. Pim. Salavēci pār! Kā es nenokritu? Es esmu baigi forši tas paspēlē. Jūhā! Es tu netiku tālāk pa badi, vai ne? Labi, es centīšu es tik. Pagad, vēl vienu heizītu, labi? Centīšu es uzspēlēties. Bet tā nākamo citu spēlēsim. Jā. Karolienu. Esmu Karolienu lov. Labi, tagad ejam vispār ārā no mājas. Ai. Paskaitosim? Nē, neskaitosim. Izējām arī no šodienas pilnīgā. Redzi, kādas man foršas tā istabu māju. Jā. Tu tādu uztaisi. Yes. Viņas vēl nav noziedējušas. Nē, šito nē. Labi. Nē. Paga. Šito. Labi, uzspēlēšu šitos. Jū! Iedo uzspēlēt. Jātāp tieši zaļie. Yes! Nu, ja cauri izmetē. Stupens. Tā viņam pat nepieskādās. O, tu jau tai. Tas jau baig. Tas jau bija grūti, vai ne? Viņš jau atstūp. Es zinu, kāds mans rekords. 10 punkti pēc kārtas. Tas jau piecas. Uztās.
labi izbildību. Tu esi tieši manā rekordā tiki. Tu jau baigi labi spēlēji. Kaut ko? Šitā te. Hei! Jā! Viņš kaut kā pauz. Tagad citu spēli? Tu ir. Yes! Labi, citu. Labi. Ne jau citu spēli pavisam. Es domāju citu šitādu. Jā. Yeah. Labi, šeit mēs iešu tādu spēļu palīgā. Un es nezināju, ka man tik labi tas futbols. Viņš ir galva basēnā. Kaut ko citu. Uzlaist kaut ko citu no tiem. Labi. Man aptīk. Labi, nu. Uzlaist. Stāk. Veiš. Dun, dun. Fuck, fuck, fuck you. Izveidot te atskaņošanas ierakstie mani. Labi. Kur slēp? Paga, vēlēs vēl kaut ko uzspēlēt? Jep. Jep, hap. Es šito gribu. Nevis šito. Aka lēdien? Ne jau no šitiem, bet šito te. Vēl spēmēt bumbu? Jēu. O, baigi laimīgs, ka bumbiņi pie mums. Ņam, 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 ņam. Labu. Hocīgās kāds. Atsies, ka viņš šeit to tur briesmīgo.